bērni un ģimene ir mūsu nākotne. Ar šādu domu muzikālā gaisotnē nu pat durvis vēris Madonas ģimenes centrs Tutī, kas turpmāk piedāvās virkni dažādu iespēju un sociālo pakalpojumu bērniem, jauniešiem un ģimenēm. Bērni ir mūsu nākotne un pasauli viss mainās, attīstās un tas, kas notiek tādā psiholoģijas nozarē, kad ir dažādas terapijas un arī, manuprāt, Rīgā arī ir dažādas izglītības programmas un jaunā vismaz mana paaudze, viņa apgūst šīs terapijas un tā kā manas draudzenes arī ir dažādas terapeitas un psihologi, tad caur viņām es esmu iepazinuši šīs te bob terapijas, smilšu terapijas un es vienkārši zinu, kādu pienesumu tas dod tam bērnam. Un bērni nav tikai Rīgā un bērni nav kādās citās lielākās pilsētās Latvijā un man ir tāpēc prieks, kad arī Madonas bērni varēs saņemt šādus pakalpojumus. Madonas novadā ir ļoti mazs piedāvājums ir ģimenēm ar bērniem. Jā, ir skolas labas, ir mūzikas skolas, ir papildus pulciņi, ja, bet tā, kur visa ģimene tā kā gūtu tādu pilnvērtīgu, saturīgu brīvā laika pavadīšanu, sevis izzināšanu. Nu, un 24 speciālisti, kas esam apvienojušies ar pedagoģiskām un alternatīvām pieejām un terapeitiskām metodēm, vēlamies ģimenēm piedāvāt, lai uzlabotos viņu dzīves kvalitāti. Īpaši svarīgi tas esot arī pašlaik tā saucamajā COVID situācijā. Tad sāksies tūlīt jaunais mācību gads. Mēs sniegsim ģimenēm atbalstu mājapmācībā ar dažādām metodēm. Ja derēs vienai ģimenei vienai bērnu viena metode, citai varbūt, piemēram, tāda mentālā aritmētika noderēs, ja, vai biodeja, komunikāciju atjaunot. Jau šobrīd biedrība ir izveidojusies veiksmīga sadarbība ar Madonas novada pašvaldību un sociālo dienestu, kas centri izveidi vērtē kā visnotaļ nepieciešamu, taču ar uzsvaru, ka sniegtajiem pakalpojumiem jābūt nevien ar kvantitātes, bet galvenokārt kvalitātes zīmi. Es ļoti pozitīvi vērtēju, kad braukšu šie speciālisti no citurienes un varbūt to, kā mums nav, kad būs iespēja šiem bērnu vecākiem saņemt šādu pakalpojumu. Jā, līdz šim mums ir bijušas biedrības, mums ir bijušas speciālisti, kas mums sniedz pakalpojumus caur novada pašvaldību, caur sociālo dienestu, caur DI projektu mēs iepirkām pakalpojumus. Ļoti daudz pakalpojumu sniedzēja brauca uz vietas un arī šie vecāki, nu tie terapeiti, kas mums nebija, tie brauca uz Rīgu saņem šos pakalpojumus. Plānojam attīstīties 10 virzienos. Viens no virzieniem ir šeit, Tuti darbnīca, tas arī pirmais COVID periodā tapa. Šeit arī tika apvienoti šie te speciālisti, jo bija vieta, kas pēc epidemioloģiskām prasībām atbilda, lai mēs tiktos un veidotu komandu, izremontētu šeit bijušās veikala telpas, kas ilgu laiku stāvēja tukšas. Otrs veids mums ir sociālā rehabilitācija, trešais – brīvprātīgā darba piesaistīšana, mūža izglītība, specializētās darbnīcas, organizēšana pasākumu, kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšana un esam ceļā uz alternatīvu skolas izveidošanu. Taču, lai īstenotu ģimenes centra ieceres, kuru patiešām ir daudz, Rita uzsver, ka biedrībai nepieciešamas plašākas telpas. Doma par kustās skolas struktūru vienības veidošanu kā nomitņu vietu, kā specializēto darbnīcu, prasmu skolu vietu un, teiksim, 50% no mūsu plānotajiem sociālajiem pakalpojumiem varētu arī sniegt Gustavu skolā. Šobrīd pašvaldībā tiek lemts par Praulienas pagastā esošā Gustavu skolas ēku kompleksa nodošanu biedrības rīcībā. Tikmēr biedrība ir tālajoši sapņi arī par telpām Madonas pilsētā. Ceram uz to, ka pašvaldība varbūt iesaistot un piesaistot investorus un ziedotājus un speciālistus projektu rakstīšanā, nu, ceram ļoti uz saules deviņi, to vietu, to lietu, jo šeit mums ir robežas saduras kopā, kur mēs esam plānojuši ārā tādu sajūtu un līdzsvaru laukumu iekārtot, un būtu brīnišķīgi, ja mēs uzrādītu un ar kopīgiem spēkiem mēs nojauktu vai uzceltu jaunu, kaut kādu tādu daudzfunkcionālu sociālo ēku. Plašāka informācija par ģimenes centrā saņemamajiem pakalpojumiem atrodama Madonas novada mājaslapā vai iegriežoties centrā klātienē. Sandra Zarņēlis, Cāzars, Red TV.